Mēs esam ciemos veikalā Milkamp. Šodien parunāsim ar veikalu pārstāvi Ilmāru un mēģināsim iztīrīt karabīnu, kas ir bišķīt jau dabūjis pašaut. Bet, kā vakar Ilmārs teica, arī tāds ierocis jau pēc viena šāviena ierocis principā jau ir jātīra. Tad pastāstīja, ko tu veikalā piedāvā un ar ko tad mēs šodien tīrīsim. Okay. Čau! Tad Milkamp ir oficiālais dīlers Rifle CX ieroču apkopes sistēmai. Un šī te Rifle CX produkcija sastāv no ļoti plaša ieroču tīrīšanas produktu klāsta. Viens no veidiem, kā viņus iegādāties, ir šāda te kastīte. Pēc idejas dāvanu kaste. Un es viņu tā jokojot saucu par Cinderella box priekš vīriešiem. Un pelnruškītes kastīte. Kas tajā kastītē ir iekšā? Tur iekšā ir pilnīgi, tur ir pilnībā viss, kas nepieciešams ieroča apkopē. Un tie produkti ir tādi, ka reāli ieroču apkopi var veikt dzīvoklī kaut vai virtuvē, blakus tur, kur jūs cepat pankūkas. Un pēc tīrīšanās nevarēs saprast, kas smaržo garšīgāk. Jā, nevienlaicīgi. Okay. Kas ir kastītē? Kastītē ir cimdi vienreizēji, aizsarga brilles, jo darbojamies ar ķīmiju, vajag ievērot drošības noteikumus. Un tad tā pati kastīte, viņa arī ir tā kā pelnrušķītes. Palīdzēsi, pieturēsi. Jā. Gan jau, ka mums kaut kas nokritīs. Pirmo reizi vajadzēja patrenēties izņemt. Jā. Viņu var izņemt šādi. Parādīšu triku uzreiz. Tad kastē ir perforējumi sānos. Kā mēs viņus iespiežam. Te tādas maliņas var iespiest. Un to pašu kasti jau var izmantot kā statīvu. Skaties, tā mēs paņemam. Mēs viņu varam šādi te jau nolikt kā statīvus uzreiz. Visi produkti par rokai. Nav jāliecās. Jā, nav nekur jāliecās. Tas viens variants. Kastē ir ieročiem stobra putas. Un viņām ir aplikators. Tad ar putas paredzētas stobra tīrīšanai vai arī citu mehānismu tīrīšanai, kas ir netīri. Tur aplikatoru viņām pievieno klātu un uzpilda stobru. Kas ir šim te produktam bonus? Paskatāmies uz stobru. Vienīgais produkts tirgū, kur aplikators sniedz pilnā stobra garumā. Reku, Forest putas, jā, aplikatora garums ir standartā īss. Un tad var gadīties, ka visu stobru vienmērīgi nepiepildīs. Šim produktam Rifle CX, ja izmanto viņu pistolē, tad aplikatoru vienkārši griež pēc stobra garuma, kāds ierocim. Bet pārsvarā lielākai daļai karabīņu, triecienu šautenēm, pat dažiem ložmetējiem pietiks garuma aplikatora, lai sniegtu pilnībā visu stobru. Tās ir stobra putas. Nākošais, ar ko sāk pašu apkopi ieroča. Pirmais variants ir, tas, ja ir tāds poligona vai ārā variants, ir komplektā saspiests gaiss. Palielam tas pats, ar ko jūs datoram tīrat klaviatūru. Ja? Bet saspiests gaiss vajadzīgs, lai no ieroča jūs tur pa mežu brienat vai pa smiltīm, lai nopūstu visus netīrumus, cietās sastāvdaļas, kas ir uz ieroča. Plus, ja ierocis ir samircis, slapš, pieņemsim lietus, viņš palīdzēs arī nopūst ūdeni. Parasts saspiests gaiss. Jā. Super. Tad secībā, kā tīra ieroci, ar šo te līdzekļu komplektu, iepūš stobra putas, 10 minūtes viņas nogatavojas nosacīti. Pa to laiku šis te ir ieroču tīrītājs, klīners. Ar klīneru tīra visu piedegumu, visu netīrumu, kas ir ierocī. Viņš ir, var teikt, bez smaržas. Nav tā kā no VD40 vai bremžu šķidruma, vai esmu dzirdējis, kā ar dīzeļu degvielu tīra un tā tālāk. Ja? Tad ar šo noņem visu netīrumu, un tad var vai no ar saspiestu gaisu nopūst viņu, nosusināt, jo viņš ir ļoti ātri izgarojošs. Ļoti ātri izgaro. Un otrs variants, ja jūs esat mājās, tad var izmantot vienkārši gaisa kompresoru. Un trešais variants, paņemt lupatiņu un notīrīt. Tad pēc gan klīnera nākošais, ko izmanto, ir ieroču eļļa vai arī tāds ieroču apkopes aerosols,
Tā pēc būtības ir ieroča eļļa ar teflonu piedevu. Šis ir tas smaržīgais. Jā, šis ir tas smaržīgais, patestēsim. Jā, un šī teflona piedeva ieroča eļļai rada aizsar kartu uz metālu, uz plasmasas, uz koka. Tā kā uz pannas, jā? Jā, tā kā uz pannas, jā. Un reāli visi, kuri ir izmēģinājuši Latvijā šeit, grib iekosties ierocī pēc tam. Jā, tad šis ir eļļotais un aizsardzībai. Tad, pieņemsim, tavai karabīnai ir stobra gala vītne. Tad ir šajā te komplektā triecienu šautenēm ir grafīta sprejs, jeb grafīta tāda smērviela. Šī te smērviela viņu uzpūš uz stobra vītnes, pieņemsim, ja skrūvē klusinātāju virsū vai liesmu slāpētē un tā tālāk. Un viņa nodrošina to, ka vītne nepiedeg. Nu, viņu pierauj. Parasti, ja daudz šauj, tad pierauj un nevar atskrūvēt. Tas jau attiecās ne tikai uz klusinātāju vītnēm, piemēram, uz gludstobra ieroču čokiem arī. Jā, un viņiem tur vēl ir gludstobriem, vēl čokiem ir speciāla tāda solidola veidīga piedeva. Ja mēs paņemtu gludstobram un visai komplektu, viņā būtu iekšā šī te piedeva savukārt. Jā, tas ir. Tad komplektā ir šāda te teflona smērviela. Nu, ar ko es viņu varu salīdzināt, tas ir tā kā agrāk bija solidols plaši, nu, eļļošanas līdzeklis smērviela. Tad ar šo ieeļo visas kustīgās detaļas, kuros pakļautas berzē. Un šī te smērviela novērš detaļu nodilumus, krāpējumus un tā tālāk. Jā, un tad pašā noslēgumā ieroča apkopes. Britu zinātnieki vai citi ir izpētījuši, nezinu kas, bet no šaušanas blakus produkts ir smagie metāli un pulvera nosēdumi. Un viņi paliek cilvēkiem uz rokām, uz sejas, ja aktīvi šauj. Arī, ja tīra ieroci bez cimdiem, tad paliek nosēdumi uz rokām. Un ir izstrādātas speciālas ziepes, kas noņem smagos metālus. Un tad attiecīgi pēc ieroča apkopes, nu, ja viss ir uz rokām vai pēc intensīvas šaušanas, tad var nomazgāt rokas, var visu ķermeni nomazgāt matus arī ar šīm te speciālajām ziepēm. Viņas ir nedaudz atšķirīgas nekā parastās. Izskatās pēc konsistences. Jā, viņas var izmantot arī bez ūdens, vienas pašas arī. Tas tā kā viņas izgaro vai kā? Nē, nav vajadzīgs ūdens, lai viņas sāktu darboties, teiksim. Pēc tam jau jānoskalo vai nu jānoslaukā. Jā. Ir kaut kas nedaudz, ne? Bet, pa lielam var teikt. Pēc ziepēm. Pēc puķiem nē. Pēc avenēm nē, pēc ziepēm. Ir celulozes tāds paliknis. Šis te paliknis ir domāts paklāt. Mēs tagad tīrīsim uz galda, jā? Viņu paklāja zem ieroča, jā. Un šis te paliknis reāli nodrošina to, ka nekāda ķimikālija, ar ko mēs izmantosim, nekas nenokļūs uz galda. Viņam, ja mēs skatāmies, ir perforētas rievas. Es it kā ieteiktu divās kārtās viņu likt, lai tās rievas pārklājas savstarpēji. Jo vienīgā vieta, kur viņš kaut ko nedaudz izlaidīs, tas būs šajā te perforējumā. Bet tāpēc idejas viņu noplēš. Un ir. Ja? Un tas ir tāds speciāls paklājiņš ar celulozi un nelaiž cauri. Viena puse ir ievaina, otra gluda. Jā. Tad vēl produktu klāstā ir dvieļi. Armijā mēs viņus saucam par industriālo papīru bez pulku. Gan jau, ka viņš arī civilējā dzīvē tāds ir. Jā, arī tas ir lupatiņā, ar ko tīra ieroci. Un tad ir vēl dvieļiem opcija ļoti plāni, viegli dvieļi ieroču tīrīšanai. Jā, tie jau audumu atgādina. Jā, un viņi, ka man viens kolēģis bijušais teica, labāk šādus izmantot nekā vecus palagus. Droši vien, arī no tiem nāk kaut kāds pūks. Jā, tieši tā, lai nav pūku veidošanās. Nu tā, mēs varam pamēģināt tad iztīrīt, jā. Izsniegšu tev brillītes. Ņemot vērā to, ka mēs darbosimies ar ķīmijām. Jā, izsniegšu tev cimdiņus. Brilles arī varbūt nāk komplektā? Jā, brilles ir komplektā. Jā, pareizi. Jā. Reāli, kas vēl ir komplektam? Ja galīgi, pieņemsim, tikko nopirki ieroci, nekad nav bijusi saskarsme. Parasti ir jautājums, kā tīrīt, ko darīt, ar ko sākt. Šeit ir risinājums. Tur ir pamācība.
Tur ir QR kods. Tur ir QR Jā, kods. QR kodu noskanējot, viņš aizved uz video YouTube. Tur ir labi video poļu valodā un angļu valodā. Vienkārši sāc meklēt angļu valodas video un tev visu parādīs. Jā. Latviešu valodā mēs arī esam sagatavojuši aprakstiņus. Un tev katram, teiksim, tam solim būs video, ko ar viņu darīt un kā. Tā, labi. Un to ražo kas poļi? Jā, tas ir poļu un amerikāņu kopuzņēmums un CX80 tā firma. Ja kāds ir saskāries ar MTB, ar kalnu velosipēdiem un tā tālāk, tad tas CX80 ir pasaules čempionāta viens no ģenerāla sponsoriem. Un CX80 vispār ir kompānija, kas ir diezgan slāvainā ar smērvielu ražošanu smagai tehnikai, dažādai automobīļi, traktoru tehnikai un tā tālāk. Labi, ar ko mēs sākam? Ar ko mēs sākam? Sāksim mēs. Tev viņš ir diezgan tīrs. Nu, diezgan, jā. Saspiestu gaisu un nevajadzēs pareizi. Viss ir, var teikt, kā no veikala. Sāksim mēs ar stobra putām, ja tu esi veikusi kontrolu šāvienus. Jā. Visi produkti, kas ir zem spiediena, ir jāsakrata pirms lietošanas. Tā normāli jāsakrata, jo savādāk izpūš gāzi un pats produkts paliek iekšā. Jā? Un tad liekas, nedarbojas, bet patiesībā viņš ir riktīgi jāsakrata. Jā, droši. Mhm. 3 hours later. Jā, būs ok. Aplikatoram ir 2 dažādi uzgaļi. Jā, redzi? Šis te tāds ar zīmējumu. Tas ir stobrā iekšā liekamais. Jā? Šities ir stobrā iekšā? Jā. Šis ir uzmaukt. Un tie, kuri mēģinās nogriezt pēc garuma aplikatoru, svarīgi atkāpties no šī te no pareizā aplikatora galā. Jā. Jo vajadzēja caur patronu telpu, jā. No. Ja tu vienā pati darbotos, te ar pirkstu pieturu, jā, un sāk spiest. Var, ja? Jā. Neaizies pa gaisu? Nu, nē, viss ok. Spied. Spiež un vēl kārā? Jā, un pa lēnām vēl cār. No, vai, viss kārtībā. Un vēl cārā. Un skaties, redzi, tev viss piepildās ar putām. Aiziet. Skatās baisi. Ražotājs saka... Tāds piespļauj karabīni. Jā, ražotājs saka, 10 minūtes viņām jānogatavojas, lai visus netīrumus noņemtu no stobrā. Galvenā atšķirība starp šīm putām un Forex. Forex reāli putas ir 2 reizes dārgākas. Kāpēc? Tāpēc, ka Forex putas ņem arī smagos metālus nost. Šīs putas ņem netīrumus pārsvarā tikai. Ja? Viņām nav specifiski sastāvs, lai arī smagos metālus tur, vai rakstīts, no lodes. Ka ņem nost svinu un... Jā, bet ne tik kā Forex. Jā. Viņš ņem, jā, bet... Teiksim, Forest tās putas, viņas ir advancētākas nedaudz, jā. Un ņemot vērā to, ka karabīnai ir koka laide, kāda ir to līdzekļu ietekme uz koku, ja nu gadījumā tas viss nejauši nokļūst? Jā, tad ražotājs saka, ka ietekmes nav, bet drošības nolūkos vienmēr, ja jūs izmēģināt jebkuru jaunu produktu, vispirms pamēģināt uz kaut kādas mazas detaļiņas. Uzklājat nedaudz neredzamā vietā, nezinu, kaut kur pie laides pašā pie plecā balstā, jā. Un pavērojiet, kāda iedarbība. Bet pēc būtības es esmu tīrījis vairākas karabīnes, nekāda ietekme nav. Es esmu tīrījis velosipēdus un lezermaņus un pistoles gan glokus, ja, kas ir keramika pēc būtības, plastika un metāla sakausējumi. Un jā, nekādas ietekmes nav. Nākošais produkts ir cleaners. Arī jāsakrata. Šo mēs liekam malā. Turpinām kratīt. Mums vajag vienu cilvēku, kas stāvēs vienkārši visu kratīs. Man patīk. Jā, arī. Uzreiz fitness un ieroču tīrīšana. Liec salmiņu, jo tad būs precīzāk tieši pa detaļām. Un šis mums iet kur? Tas ir cleaners. Visās vietas, kur piedegums varētu veidoties.
Tavā gadījumā visticamāk patronu telpa šeit rajons aizslēga visu tā vietu un tur, kur aptverē pievienojas. Mēs to visu liekam uz tām putām? Tur, kur... Jā, droši, jā. Ar pilnu jaudu, jo viņam spiedienu arī vajag. Un skatāmies, kas pēc taviem kontrolu šāvieniem tecēs ārā vai netecēs. Ritīgi spied, droši spied. Bez bailes. Daudz tev tur nav nekā, bet kaut kas bija. Kaut kas brūns tā kā ārā. Plus tu vari ar klīneru uzreiz aizslēgu arī. Un belzne tieši iekšā iepūst var. Tur, kur izvilcējs čaulīšu, tur būs tev netīrākais. Jā. Tur normāli spied, nebaidies. Wow. Jā, tieši tā, tur vajag spiedienu. Tāpēc ir brilles. Aiziet, jā, droši. Un šitais uz koka? Jā, arī nekas viņam nav. Ņemam dvielīti slaukam, vai nu ņemam gaisu un pūšam ar gaisu. Es gribu redzēt, kā izskatās ar to gaisu. Lupatiņas esmu redzējis ar gaisu. Lupatiņas esmu redzējis, jā. Ar kompresoru. Ja mājas apstākļi, tas vislabākais. Parasts kaut vai celtniecības kompresors, kur ir tas uzgalis priekš pumpēšanas vai krāsošanas. Tur, nezinu, pat kam viņš. Bet ir, viņš augsts vienkārši. Jā. Viss, un viņš... Šitā vēl? Jā, un tev viņš daudz mūsu sauss, jā. Skatāmies, redzi, viņš gandrīz var teikt sauss. Jā. Tur rūpīgāk, ja pastrādātu, jā, vēl ir, ja paskatās, redzi, tur jau sauss ir plīgi. Bet vēl cipa rūpīgāk un būtu. Pak, šitas ir ārā variants, tas saspiestais gaiss tāds. Nu, paskatīsimies, kas tev ir vispār no tīrības viedokļa. Uz lupatiņas kaut kas paliek vēl. Reāli varētu vēl niknāk, redzi? Jā. Vēl varētu niknāk. Vēl varētu niknāk patīrīt ar klīneru. Ar šito. Jā. Otrā reize jūti, jau drošāk viss notiek. Pēc tam tagad viss ir kā tīrs, kas tiek ārā daudz maz, ne? Tā izskatās. Jau tur uz lupatas arī kaut ko jau savāca. Viski pa lielāku, pa distanci to gaisu. Ko tad? Nu, pa distanci lielāku var, jā. Jā, tad viņš Jā, sauls. Nu, jā, viņš augsts ir. Tas pies. Uz stobra galu var vēl ar klīneru apstrādāt un pašu šo te. Kā viņš sauc, es pat nezinu, tas nav liesmu slāpētājs. Jā, tur gan jau karī būs kaut kas iekšā. Jā, tur ar to pirmo pūtienu nāca ārā brūnumi. Bišķiņ tas smērs vēl nāk ārā. Jā, kaut kādās konkrētās vietās. Reāli, lai visas mazās rieviņas iztīrītu. Tur vajag, es ticu, ka tā salveta balta nenāks ārā nekad. Jo tu biežāk tīri ar šo līdzekli un klāji virsū visus produktus pareizi secīgi, jo mazāk pierauj pēc tam ar nākošo šaušanu. Reāli katra nākošā tīrīšana iet vieglāk. Jā. Pirmā parasti ir arī bišķi ir viņam, bet nav tā kā bremžu šķidrumā. Tā, labi, nākošais šis. Eļošana, jā? Jā. Arī jāsakrata. Turpinam kratīt. Jā, un tad pa labi. Maziņš. Jā, pa labi ieslēgts. Pa labi ir ieslēgts. Jā, es sapratu. Ieslēgts. Un tagad divi opcijas, jā, var šādi ar salmiņu, vai nu noliecot salmiņu uz leju ar šito, jā? Jā, ar pilnu sprauslu. Ko mums vajag? Ar salmiņu, es domāju. Salmiņu, jā. Būs tev precīzāk arī. Un kur mēs to visu pūšam? Un pūšam, vispirms iepūšam stobrā, jo stobrā bija putas, jā. Un tagad mēs stobru ar klīneru arī, nu reāli, tikai klīners iekšā. Un tas klīners tīrītājs sausina ļoti. Stobru mums vajadzētu iztīrīt ar stobra virvi, izbraukt cauri. Tāpēc pirms braucam vajag nedaudz viņu ieeļot. Tad iepūšam gan stobrā, gan arī pašu patronu telpu var jā, ir. Vēl? Jā, pietiek.
ir, un reku, tu vari pa patronu telpu. Pēc karamelēm. Kaut kas salds katrā ziņā. Daudzi saka, ka pēc kiršiem. Pēc ķiršiem? Kur jūs Jā. tur? Tas tā kā ar vīnu, ja? Jā, Nē, man ir karamels. tev karamelis labi. No, skaties, reku, mēs uzpūtām arī uz koka detaļu. Redzi, kāda viņa? Un šo te gan ir jānoslaukā, jo lieku nevajag atstāt. Rifle Cixam ir stobra virves piedāvājumā. Ar ko viņas atšķiras no tām, ko es parasti biju redzējis, ir tas, ka šo te stobra virvi var savienot kopā un izveidot tādu kapli. Un šeit tu vari jau savienot kopā. Skrūvējam kopā. Jā, viss kārtībā. Un mierīgi dod to atpakaļ. Aha. Un vēl cauri. Jā, Un tieši taisi no viss otru iet uz apli. Jā. Un 3 aplīši vajag uztaisīt, tā lai būtu ok. Šo uzreiz uz turieni padod, tev būs vieglāk. Bišķi jūt slodzīti, ne? Vai ne? Un velc paralēli stobram. Nevelc ar leņķi, bet paralēli velc ārā. Tā. Tas tā kā būtu. Jā, šis ir stobra gala vītnē. Redzēsi, kā burbuļojas pilnīgi. Un tad var skrūvēt. Jā. Ir ok. Un šis te pasargā no piedegšanas. Un tagad visas kustīgās detaļas, kas ir aizslēgts un iekšā stobra kārbā, eļļo ar šo te teflonu smērvielu. Viņu tu ņem ar pirkstu. Uz šitā vietā? Galvenais, ko neeļļo, tas ir šeit čaulīšu izvilcēja tos kavu, jo tad savādāk tev čaulīte slīdēs pāri. Un eļļo visu šito? Jā, jo viss, kas tev berzēja pakļauts, man liekas, tev tas arī ir pakļauts. Vienkārši paņem ar pirkstu iesmērē. Jūti kāds? Jā, bies. Jā. Stobrs iztīrīts. Tā kā brauciet ciemos uz Milk Camp veikalu. Mēs pašlaik esam Kadagā, bet veikals ir arī Ādažos. Kā mēs noskaidrojam, abos veikalos piedāvājumi ir pilnīgi atšķirīgi. Tā kā, ja jūs esat bijuši Kadagā, ir jābrauc arī uz Ādažiem. Vai otrādi, ja no Rīgas Ādaži Kadagā un tad atpakaļ ceļā, ja tomēr kaut kas Ādažos patika vairāk, tad Ādaži atkal. Tā kā šājam garām un braucam ciemos.